Ak, vai tvoj stāsts? No. Brālis Henrijs redzēja cilvēkus jauniešus tusējamies netālu no vietas, kur viņš zvejo. Jā, es tur maču netālu 20 metri no viņiem. Un viņi klausījās nepiedienīgu mūziku un lamājās. Un Henrijam bija tāds pamudinājums palūkties Dievam, Tēvs dod man iespēju šiem cilvēkiem, jauniešiem nosludināt, pasludināt evaņģēliju. Un ko tu iedomājies nākamajā dienā? Henrijam atverās ceļus. Izdevās pasludināt. No sākuma tur viens bija, pēc tam viņš teica, ka atnāks arī pārējie, ka es viņam jautāju, tas viss no te krioda. Nu, es tagad runāšu latviski, bet īstenībā krieviski tur tas būtu varbūt labāk. Bet, nu, lai latviski, nu, viņš es jums sāku sludināt, viņš teica, tas mums ir vajadzīgs, va tas mums ir vajadzīgs. Jā. Tad atnāks pārējie, viņi arī visi klausījās, neviens nerunāja pretī, viens man tur. Kaut ko mēģināja papildināt, komentēt, jā, cik viņš zināja, kaut ko varbūt viņš lasīja Bībeli, es nezinu. Bet viņš tur, na, viņš nevis man tā kā traucēja, bet viņš bija ar mani arī pārējai vispār pusē. Neviens nerunāja pretī nevienu vārdu, visi no galvas tā noliec un stāvēja un klausījās. Un pēc tam, kad es beidu, tad arī vēl viens pateica, jā, tas mums beidzīgs Eta Slovenam rokužinā. Viss pēc kās man paspied roku, un atsakot, es viņiem draugs paliku. Un nākamajā dienā viņi atnāca, un viņi vairs neklausījās tādu mūziku, un viņi ātrāk aizgāja projām. Tas bija tajā pašā dienā. Tas bija tajā pašā dienā, jā. Viņi vienkārši pēc tās reģionizācijas, viņi bija kāds 10-15 minūtes, tā viņi vēl kādu stundu, pusotru līdz vieniem naktī viņiem. Parasti, bet nu, viņi tajā vakarā aizgāja projām. Es viņu pajautāju, kā tad jūs tik ātri, jums diskutēja, ka šovakar nebūs. Viņi saka, ka mums kaut kā negribas. Nu tā viņa. Nu var redzēt, ka tas vārds viņš uzzināja. Pārliecina, ka jāiet mājās gulēt vienkāršos. Slava Dievam. Slava Jēzum. Slava Jēzum. Paldies, Jēzus, ka tavs vārds ir spēcīgs, nemainīgs un darbojās jebkurā situācijā un vietā. Paldies, ka tu atgādini savu šādām liecībām mums, Tēvs, prasīt tev, Tēvs, dot Tēvs gudrību un iespēju sludināt evaņģēliju laikā, nelaikā, vietā un nevietā. Paldies Tev, Tēvs. Amen.